Čau, čau, handbola karuseļa draugi! Kā jau pēdējā raidījumā izskanēja, mēs jums esam sagatavojuši nelielu pārsteigumu. Jau redzat, varat minēt trīs reizes, kuras valsts karogs tas ir. Pareizi ar pirmo, Katāras. Tieši tā. Šis pārsteigums, ko mēs solījām, ir, mēs esam Katārā, viesosimies 24. Pasaules čempionātā handbolā, kas šodien vakarā ar atklāšanas spēli Katāra, Brazīlija, pulkstens 19:30 pēc Latvijas laika. Sāksies. Sekojiet līdz mums Twitterī. Būs īsās video reportāžas, teksta tiešraides, kā arī šeit uz vietas ir arī Latvijas radio kolēģi Inita Kresa. Un arī Latvijas radio reportāžās varēsiet dzirdēt par jaunumiem šeit no Katāras. Čau, čau un tiekamies!